motoru rūkoņa, putekļu mākoņi, adrenalīns, kas liek traukties kalnā un līdzjutēju ovācijas gaisā. Tās ir ekstrēmās kalnā braukšanas sacīkstes, kas pirmoreiz notiek Ērgļos. Mēs ziemā vienmēr esam arī kaiņā, un tagad vasarā arī šeit, jo šitais, kas uzkurināsim. Pašam negribas braukt? Nē, jau ir. Ziemā brauksim ar kvadraciklu. Diena fantastiska, nelīs, nu, kad nu vienkārši visi apstākļi radiņi tam, lai vispār tāds pasākums te notiktu. Tā kā cepuri nošīts, kalns stāvēja tik ilgi neapdzīvots, neviens nezināja, ko ar viņu iesākt, atbrauc rekur jauni čaļi ar savām idejām un voilà. Tas notiek, kā es ceru, ka viņi turpinās ar tādu pašu iedvesmu. Pirmajā sektorā ir labāk, es domāju, ka būs arī kopējās. Kalns, ko savulaik bija cienījuši slēpotāji, ilgu laiku stāvējis kluss līdz pagājušā gada pavasarī. Juris Stradiņš, kurš atpazīstams ar ziemas autotraku gaiziņā, lēma par tā iegādi un attīstību. Jā, šeit laika gaitā izveidosies sporta kompleks vasaras un ziemas nodarbēm. Jā. Kā tas mums ir ieplānots, nu, tad, protams, ieguvēji būsim ne tikai mēs, bet gan Ērgļi, gan viss Madonas novads un arī pārējiem. Sacensību trases garums ir 350 metri, tās vertikālais cēlums 62 metri, taču kalnā braucējus tas nebiedē. Liela daļa no sacensību dalībniekiem ir centušies iekarot arī gaiziņu ziemā. Ir forši, ka vasarā var atbraukt un atpūsties tāpat kā ziemā Golgātā. Es braukšu ar BMW 64 grupā. Ir adrenalīna trūkums un, nezinu, patīk viss, kas saistīts ar motosportu. Nu, interesē jau, kā teikt, liela ir vienmēr ar mašīnām bijis. Piedalās sacensībās dažreiz, nu, tā arī kalnā braucam. Un autotrakā ziemā piedalāmies arī. Kas ir tas interesantākais, kāpēc to gribas darīt? Nezinu, vienkārši, nu, kā teikt, arī bērnības tas viss, nu, kas saistījās ar mašīnām, ar visu, un tā ir aizgāja. Nu, protams, tas viss adrenalīns. Mēs esam 10 gadus to darījuši ziemā, sniegā, sasalumā, augstumā. Šobrīd ir vasara, karstums, putekļi, sniega vietā smilts. Sacensības tās pašas, kas vienmēr, kalnā skrienam uz laiku, daudz dažādas agregātu klases. Lai arī šoreiz dalībnieku skaits ir mazāks nekā ziemā gaiziņā, organizatori uz nākotnes perspektīvu skatās optimistiski. Azarts liels, cilvēku gribēšana izmēģināt šādu veidu to skriešanos kalnā ir. Mēģinam iekustināt to ilgadējo pasākumu vasaras versijā, tāpēc viņš ir saucās autotraks Summer Edition, jā. Un Briežkalnā. Neteiksim tā, ka pirmās pankūkas sedag, jā, bet, nu, jebkura veida pasākums ir jāiekustina. Ja šī pirmā reize, un mums jau mēs redzam, ka tiešām cilvēkiem patiek un viss griežās, un es domāju, tā jau ir uzvara. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, RTV.